Mani sauc Mikus Frišfelds. Esmu dziesminieks. Daži saka mākslinieks. Mākslinieks, protams, skan lepni, bet kas tā māksla īsti ir? Nolēmu šovasar to noskaidrot. Šis būs absolūti subjektīvs skats uz mākslu. Tāpēc piedodiet. Un tā, šodien esmu nolēmis iedziļināties tēlniecībā. Mana saprašana par tēlniecību ir visai niecīga. Zinu, ka Latvijā dižākais tēlniecības darbs atrodas Rīgas sirdī. Bet ne mazāk diži idejās un tikai nedaudz mazāki formās ir arī citi tēlniecības objekti. Mēs esam galerijā, kur ir izstādīti dažādi darbi un īsts tēlnieks. Pirmais man jautājums vienkārši, kā var nonākt līdz tam, ka es gribu būt tēlnieks. Cik gados to apmēram saprati? Es esot 3 gadu vecumā. Tā māte teica, ka es esmu tātad jau spējis salikt sakārtotus ar papildinājumiem iekšā teikumus. Man mamma bija tēlniece. Jā. Nu, un tātad bija mājās plastelīna māle, tēvs koktēlnieks, tātad sagriezt pirksti un kuģīši un viss iespējamais. Nu, protams, interesantākās un labākās mantas lielie brāļaķi. Nu, lielie arī māsa vēl, viņi ir mazā. Bet tev tavs sejas izteiksmes spriež, tu nebija lielais brālis, ja? Nē, es biju mazais. Jā. Nu, un tā tad, ja tev ir plastelīna plecka, tu var uztaisīt gan mašīnīti, gan karavīriņu, jā, gan visu, ko tev vajag. Un, kad es tā esot tur niekojies, kad uztais vienu, kaut ko tur, tad ātri pārtais. Un jā, nu, pirmo reizi, kad es būšu tēlnieks, tev es esmu paziņojis ap 3 gadu vecumā. Tā stāsta Oskars Mikāns, un es sēdēju un domāju, jānopērk saviem bērniem arī plastelīns. Varbūt pēc gadiem arī no viņiem iznāks tāds tēlnieks kā Oskars Mikāns, bet nu pilnīgi noteikti es būšu ietaupījis naudu uz rotaļlietām. Lai veido paši sev kuģus, spaidermenus, lāčus, jebko. Kārlis Zāle arī ir tāds, uz ko skatījās vai vispār vērtēja, vai kā viņa darbus vērtēja tad, kad mācījies vai joprojām šobrīd? Protams, ka skatījos, bet būšu apgrēcīgs. Jo, nu, zāle, tas ir mūsu pasarga dievs kaut ko pret viņu. Nē, bet arī kā monumentālais. Man jau agrā bērnībā, nu, tā kā mātelniec, un tagad jau sāk kaut ko tīņa vecumā, nu, veidot. Viņa, kad nekautrējies taisīt jutekliskus vai mīļus, jo tīnim, nu, tu nevar mīlestību parādīt. Tu esi sūs vecs, tu esi iztenais kalniec. Tad man zemdegā labāk patika. Nu, jo viņam tur viņš tāds jutekliskāks, sievietītes un portreti, viss viņš tād zālēm viņam tādi. Bet, protams, Kārlis Zāle ir cita rakstura mākslinieks. Viņš ir monumentāls tēlniecības pārstāvis. Viņš domā citās formās un citos mērogos. Zālēm bija svarīgi veidot tektoniskās, ļoti ritmiski un sakārtotas māsas, kas strādā kopā ar arhitektūru, kas iekļaujas pilsētas vidē, kas faktiski veido to vidi, nevis iekļaujas. Jā, tas ir nevis piemineklis, nevis objekts, bet subjekts, kurš darbojas un transformē pilsētu un vidi ap sevi. Piemineklis kā subjekts, nevis kā objekts. Lai apskatītu šo subjektu, nolēmu noskaidrot, kur tas vispār atrodas. Sveiki, jūs varētu pateikt, kur Rīgā atrodas brīvības piemineklis? Šeit patās. Sveikiet, lūdzu, kur atrodas Rīgā brīvības piemineklis? Aiz muguras. Jā, aiz manis. Te patās jums aiz muguras? Šeit. Yes. Šeit. Kur Rīgā atrodas brīvības piemineklis? Tas ir lūk šeit. Un kā, šeit pat aiz muguras? Aiz muguras. Yes. Man aiz muguras brīvības ielas, jā. Jā, un tā bišķi sarežģītāks arī, nu, kurš ir brīvības piemineklis autors? Zāles kungs, protams. Beidzot profesionāli liela intervija izdevās noskaidrot, ka Rīgā brīvības piemineklis atrodas tepat aiz muguras. Jā, protams, nu, tas ir tāda mēroga pasūtījuma varbūt tikai no valsts. Protams, tēlnieks varbūt
nu, retais tēlnieks var priecāties par tādiem grandioziem pasūtījumiem. Taisni gribēju prasīt, Kārlim Zālim iespējams paveicies ar laiku, kurā viņš dzīvoja, ka taisni tajā brīdī bija iespēja veidot tādus darbus. Jā, viņam arī paveicas, protams, uzvarēt tajā viena no konkursiem, kā mēs zinām, bija 4 vismaz konkursi. Nav tā, ka šobrīd šī brīža telniekiem varbūt ir bišķi tādi tā kā cenni uz to, ka tas mērogs kāds bija tajā laikā, kur viņi, nu, tie ir izmēra ziņā un mēroga ziņā tie darbi tādus šobrīd vairs pat īsti nav skaidrs, kur tādus var taisīt. No kurienes būs tāds pasūtījums? No jau finansējums. Jā, protams, monumentālā telniecība atkarīga no valsts pasūtījuma. Tagad ir mazliet nojūtas ar to, ka negrib, pirmais ir tās tehnoloģijas, jā. Otrais tas ir fizisks darbs uzveidot, uzlikt, nu tā, pa vecam veidot. Jā. Visu sametināt, sasiet, uzmest to tonu vai cik to mālu virsu. Un jaunajiem, nu, viņiem, ja to var kompjuterī izdarīt, tik viņi jau arī nemaz negrib. Ja godīgi es biju sagaidījis lielāku skaudību no Oskara puses par Zāles darbu, monumentālo vērtību par to mērogu, bet ja mēs runājam par jutekliskumu, ir vajadzīgs kāds notikums vai vajadzīga apzināta programma, kāpēc mēs gribam vēl kādu epizodi, jā, šajā gadījumā pirmais pasaules kārš, brīvības cīņas, un jābūt kaut kādam citam uzstādījumam, ko mēs vēl gribam izcelt un kāpēc tāda mērogā. Jā, tā mēs, protams, veidojam mūsu vēsturi, tā mēs veidojam mūsu attieksmi pret pagātni, tā mēs to transformējam, jo katrs piemineklis liek citu uzsvaru un izskaidro, kādas ir mūsu vērtības. Pieņemsim, mani nelaime, nevīžība mana. Es ļoti maz ar arhitektiem strādāju. Es tāds viensētnieks. Nu jā, monumentāliem darbiem sadarbība ar arhitektu ir maigi sakot ieteicama. Kārlis Zāle sadarbojās ar arhitektu Ernestu Štālbergu. Starp citu brīvības piemineklim Zāles dotais nosaukums ir Mirdzi kā zvaigzne, bet Tēvzemei un brīvībai ir Kārļa Skalbes veltījums. Viens no darbiem, ar kuru bieži salīdzina brīvības pieminekli, tas ir vācu telnieka Lederera, Hugo Lederers un viņa piemineklis Bismarkam. Arī ar līdzīgām figūram, kurus mēs redzam gan brāļu kapos, gan arī kompozīcijas ap brīvības pieminekļa pamatni. Dažreiz Zālēm pārmeta tieši, ka viņam parāk varbūt cieši saistībā ar šo vācu stilistiku, bet grūti atrast varbūt citu tik monumentālu, tik iespaidīgu tēlu, kā, nu, piemēram, ja, šis Lederera Bismarka piemineklis jau. Un, protams, brīvas piemineklis, zinām, mērā arī pārspēja. Jā, ar savu savienojot šīs divas Zālim svarīgas lietas. Ģeometrisko, tektonisku domāšanu ar, protams, plastiku. Jā, šīs monumentālas ģeometriskas formas un figūras, kas veido šo papildinājumu un simbolisku jēgu, protams, piešķiru. Un es vairāk uztaisu savu skulptūru. Jā. Ir taisīts, ir, kad un tu noliec, un nu, es varbūt arī pietiekam ambicios, ka viss telpa ar to jau ir izgreznot, kad ir jā. Mans ģeniālais darbs tur ielikts, viss cauri. Tas, kas man asociējas ar vairāk bronzes skulptūram, skaistiem torsiem, nedaudz Borisa Bērziņa garā, skaistām sieviešu mugurām. Nu, ir tāda lieta. Patīk man tās sievietes. Patīk. Tur nu es nevaru nekā noliekt. Tu to tā kā esi arī atzīsti, vai tagad to tā piefiksēji, ka tas var? Nē, tas man ir jau sen. Man ļoti patīk sieviešu tīpeni, muguriņas, vēderiņi. Vīriešus ir kaut kādi taisīti, bet es kaut kā to smukumu viņos nesaskatu. Vai mazāk saskatu. Nu, tomēr vienu vīrieti Oskars ir veidojis, ja? Vēl viena lieta, kurai mēs varam pievērst uzmanību, un ne visi zina, ka tas
arī viens no Mikāna darbiem. Tas ir bīskapa Alberta skulptūra Doma dārzā. Tur 20. Gadsimta sākumā bija uzlikts zem baldahīna originālais bīskapa Alberta tēls. Protams, šī skulptūra gājusi bojā, un tad jau 21. Gadsimta sākuma patiesībā, ja, Oskars Mikāns ar vēl vienu savu kolēģi uztaisīja repliku, lai atgrieztu bīskapu savā vēsturiskajā vietā. Mākslas muzejā teica, ka Oskars Mikāns esot labākais sieviešu muguru atveidotājs un arī dibens. Es gribu to iemācīties. Mākslas muzejā teica, ka Oskars Mikāns esot labākais sieviešu muguru atveidotājs un arī dibens. Es gribu to iemācīties. Sievietes muguru, tas ir pēc Mākslas muzeja ieteikuma, neviens Latvijā labāk to nedara. Ai, paldies, paldies. Nu, īstenībā šitas ir diezgan tagad nelabs brīdis. Jo? Jo. Jau tāpatās saskarās ar to, ka nu, tu esi telnieks, tev taču uzveidot, nu, tad tu vari pa baltu velti veidot. À. Nu, kad nemaksāsim tev. Un tad, kad tu, un tagad viņi vēl skatīsies, uzņems laiku tā, viņš kaut kādu dibenu muguriņu ko Nē, mēs uztaisa. Varam uzlikt to titru pēc 8 dienām. Pēc 8 dienām. Un tad būs, kad, klausies, nu tu te vari uzmīcīt kaut ko uz to pusi jau burtiski tur 10-15 minūtēs. A, tu no mums tur gribi tagad naudu par to. Un tu vēl saki, ka tas ir tavs hobijs arī paralēli. Jā. Un viss, un man viss bizness... Cauri. Ne, kā līdz ir saka, bet tas jau nav tas stāsts par to, ka, nu, lai to izdarītu taisni arī nu, dažās minūtēs, tas ir, kā saka, šitās dažas minūtes un visa iepriekšējā dzīve. Nu, arī. Tas ir arī. Es arī mēģināšu to izdarīt dažās minūtēs, mēs varēsim salīdzināt. Principā tas ir labi, ka es tagad blaku šajā gadījumā redzu, ka ir cilvēks, kuram nav tās. Tad taisi tā maksimāli slikti. Nē, man tas pat nebūs jācenšās, vai man tas dabīgs. Nu, tas plastelīna klucis bija tāds neliels, un es jau uzreiz sapratu, ka nekādas monumentālas formas es te neizveidošu, bet varbūt kādu dārza stūri izdaļot ar manu darbiņu varēs. Mums vajag daudz labiekārtot parkus un teritorijas, īpaši tas, kur šobrīd atbrīvojušās. Ja? Un tāpēc tur nevienmēr ir vajadzīgas monumentālas formas, var daudz telnieki var arī labi pielāgoties cilvēka mērogam. Jā, un tas arī telniecībai labi padodas. Jā, būt ar cilvēku viena līmeni. Neskatīties no augšas, neskatīties no varas pozīcijām, bet sarunāties ar cilvēku kā draugam. Vai Mikāna Ēvalds Valters varētu būt jau kā... Ar teju stasīti kuldīgā? Jā, protams. Tas ir viens no tādiem gadījumiem. Un atkal, varoņi, kuriem telnieki vai pasūtītāji grib uzlikt pieminekli. Viņam, protams, arī jābūt īpatnējam figūram. Figūram, kuriem piekrīt visi. Ēvalds Valters, protams, viens no tiem, kuru mīl visi un zina visi. Un tāpēc universāla figūra, kas apvieno daudzus cilvēkus un saprotama daudziem, gan bērniem, gan vienas otras paudzes cilvēkiem, kurie ir redzējuši filmas vai ir kaut kur tikai dzirdējuši un nezinu, tā tālāk. Un tas ir, protams, tie svarīgi personāži, kas gan piepilda telpu ar jaunu saturu, gan arī apvieno cilvēkus ap šo mākslas darbu. Es biju aizbraukšu pie Ēvalda Valtera, es apsēdos ar viņu iedzertēju un tad es mēģināju lasīt to viņa ķermeņu valodu. Ar zāles mildu tur augšā augstu nesasniedzam teitu neiedzersi. Nu, tad Ēvalda Valtera, mākslinieks Mikāns, ir uzaicinājis dzert teju. Nu, ko mēs redzam? Ir Ēvalds Valters. Ēvalds Valters sēž krēslā.
ir precējies, ir putniņš, bet nav maizītes. Kāpēc šeit ir putniņš? Ko tas nozīmē, kāda bijusi doma? Turklāt pats darba nosaukums it kā mudina iedzert tēju ar Ebaldu Valteru. Toties poza, kājas it kā aicina, bet ķermenis ir aizgriezts prom. Tad grib vai negrib dzert tēju? Ir jautājumi. Tēlniekam nāksies atbildēt. Nu, viņš skatās uz priekšu. Kājas tā tad ir pārlikta. Kājas ir pret to, it kā pret to sēdētāju. Jā. Bet viņam tas ķermenis ir kaut kur bišķi šitā viņam ir. Tāpēc, ka viņš sēž, es salieku kājas jā. Šitā, iznāk man, ja es dzeru savu tēju, es skatos jā. Uz rātslaukumu. Nē, ja viņš dzer savu tēju, jā, vienkārši es iztēlojos, ka viņš griba mani iedzert, bet tā kā tu teici, visiem jau nav jādzert tēju. Visiem nav jādzert tēju. Nav obligāti. Jā. Nē, tīri, ja viņš sēž kā viens, tur viss pareizi. Tādā ziņā es ticu visam līdz galam. Tas ir. Bet kaut kas man ir izdevies salikt, kad es vienreiz, nu, laikam 16. Gadā vai kad aizbraucu uz to Lakšplēsu, uz kaut kādiem strelnieku svētkiem. Jā. Un ziema, nu jau slabdraiņas, un cilvēki tā patās uz tā augstā bronzas beņķa sēžās bildēties. Un es domāju, a tā tad pati. Protams. Ja, jo, nu, šitāda augstas bronzas lapis sēsties, tur tā var apsaldēties, a nē. Cik es atceros no kino, manuprāt, Ebalds Valters augumā bija nedaudz mazāks. Ar to augumu, kas ir attainots piemineklī Kuldīgā, viņš mierīgi varētu spēlēt basketbolu. Jā, bet ir skulptūras jātaisa bronzā. Vizuāli, kad viņas stāv kaut kur viens pašas, viņas ir jātaisa, nu, piemēram, stāvošu figūru, viņš uz 2,10, 2,20. Jā. Jo tikko viņš ir dabīga auguma, un es it kā tā, nu, no vidējā es esmu pat jau pietiekami liels, es tas 1,87 m, ielietu skulptūru parkā dārzā, 1,87 m, viņš pēc tāda pundura izskatās vizuāli. Pienāk cilvēks klāt, jā, viņš ir vienā auguma, viss normāli. Vizuāli kaut kā vai dēļ tā, ka tas ir tomēr augsts metāls, vai viņu var pat izkrāsot, bet viņš izstās mazīgāks. Jā, un tā atbilde ir tik vienkārša. Skulptūras bronzas noteikti ir jātaisa nedaudz lielākas, lai viņas dabā neizskatītos pēc rūķīšiem. Es taisu tāds. Tas ir tagad pie tā par sievietēm un ko. Ka tai mugurai ir tas es izliekums, nu un tad nāk foršie dibeni. Jā. Ne tos arī slavēja mākslas mūzijā. Jā. Un tas man liekas, nu tādi, tāpēc man viņas mužīgi sagrozītas, jo skulptūrai vajag arī, lai Elizabete, gleznotāja paziņa, Elizabete, viņa iesāka, viņa pie maniem darbnīca atnāca, un viņa sāka telniecību ņemties, un tā viņa vienreiz, un viņai ļoti labi izdodās, bet viņa, kad telniekam ir taču, ja gleznotājs paņem labāko rakursu, jā. Un no smukākā rakursu, viņa, kad tev ir visu laiku jāgroza tas darbs, lai tu no visām, jo trīs dimensiju darbs, tātad jā. No visām pusēm labi izt. Viņa, ka tas ir grūti. Tā viņa to vienu tādu prāvāku uztaisi, viņa teica, viss, viņa tagad kādu brīdi ne. Bet atsāk, ar jā. To tas iepatīkās. Jā, atšķirība no vizuālas mākslas, tīri vizuālas mākslas, kuras mēs uztveram ar acīm, mēs ir cita absolūti pasaule, planēta, sfēra, kur vērtība iekļautā un koncentrēta materiāla. Ja? Jautājums par to, kā cilvēkam to parādīt, kā izskaidrot, kā viņam potēt šo sajūtu, ko jūt tēlnieks tajā brīdī, kad viņš pieskaras akmenim. Jo, protams, viens no pateicīgākiem vienmēr paņēmieniem, ko mēs nevaram atļauties muzejā, tas ļauj cilvēkam pašam aptaustīt dažādas faktūras, dažādas iežas, saprast, kā to var pašam izdarīt un cik ļoti tas ir dažreiz sarežģīti un grūti. To nevar visticamāk iemācīt. Tāpēc tēlniecībā attiecas tikai uz tiem cilvēkiem, kuri ir gatavi, kuriem ir nepieciešamība
Jā, pieskārties materiālam, varbūt tādā metaforiska veida, bet sajust materiāla burvību, nu kā arī mūsu dzīves planētas vienu sastāvdaļu. Bet aiztikt nedrīkst. Nedrīkst. Diemžēl, jā, bet tas būtu pirmais, ko vajadzētu darīt. Ar cimdiem, vēl labāk bez cimdiem. Tāpat kā telnieks strādā. Viņš, protams, arī strādā cimdos, bet tad, kad viņš grib pārbaudīt, viņš, protams, nu, var pieskārties arī bez. Ja līdz šim es par telniecību nezināju neko daudz, tad tagad man no telniecības ir ļoti smaga galva jau. Līva galva. Aiztikt nedrīkst, to es sapratu. Mākslinieks par telniecību teica, ka tā ir tāda taktīla māksla, ko sajust ar pirkstiem, bet viņa nedrīkst aiztikt. Ja? Viņš bija tāds sajūta, ka tā telniecība tā ir tā kā mana vecā mamma. Ja? Skaties, bet neaiztiec. Skaties, bet neaiztiec. Kas tas ir? Tā ir telniecība. Pilnīgi nepiekrītu. Es uzskatu, ka vajag pat. Arī neskatoties uz materiālu, tur kā akmens vai ka tur sanāk tur taukains. Nomazgās to akmeni. Nomazgās? Ar nomazgāt bērnu zieps, mažu švamīti un visu. Nu, jo ir, kad, nu kā ir risini, pieņemsim, ir dibens, jā, muguriņa un kaut kādu, nu vai nu te krunku, cik viņa tālu, nu kā gūžu. Cilvēks ieliecās, tā tad te nāk kaut kāda. Un nevar, nu kā, bet ir smuki jāizskatās. Un tu nevar atrisināt viņu, tad es aizveru acis un apmēram, kā tā forši, tā, kā viņš uz izjūtu tikai. Kā tev patiktu, lai tur būtu uz tavu. Jā, kā viņa nāk, kā... Es domāju, ka tā nav ākstīšanās, kad pieņemsim gan gleznotāji, gan telnieki. Un noteikti no malas skatoties liekas, nu pilnīgs idiots. Viņš stāv un gaisā kaut ko zīmē. Tas nav zīmēšanās, jo, nu es gan pārsvaros, es strādāju viens, man nepatīk, ka man kāds maisās. Paldies, ka mēs varam tandēmā šodien, jā. Nē, šitas jau ir tik tā. Cik es saprotu, man iedeva apmēram, lai man ir rokās ko darīt un, nu, jā. Es karkasu metinu. Nu kā, bet karkass ir vienalga, viņš ir bišku mazāks, jā, bet nu kur tu sien tās pagalas stieplēm klāt, nu tev ir, es arī pakāpjos pa gabalu un es jau vizualizēju, kur tur pleci vai gūža vai šitas krūtis, galva, kakls. Ne, principā, nu Mākslas muzejā teica, ka nevajadzētu aiztikt skulptoru darbus. Savukārt Mikans teica, nu, ka viņš darbu tā kā no attāluma noglāsta tās formas ar roku. Iespējams, tas ir kaut kāds zelta vidusceļš tai skulptūra taktīlajai daļai, kad var tā ar rokām. Telnieka Mikāna pieeja skulptūrai, ļaujot tām pieskārties, man tomēr patīk labāk pat, ja līdzi jānēsā ziepes. Tikmēr Mikāns par sievietēm. Nu, sievietītes arī ir tādas. Sievietītes ir tādas un ir tādas kaķenītes. Zaķenīte. Kaķenīte, zaķenīte. Zaķenīte, kaķenīte, jā. Jā. Aha. Es viņu vairāk pa kaķenīti, kundze par zaķenīti. Viņai tāpēc kausas nolaisas tāsot. Es tur ausas neredzu, es redzu rokas. Bet nu, katram savs. Aizkadrā runājot ar telnieku Sievu Ramonu, noskaidrojās, ka mākslinieki darbi augstu kotējas medicīnas iestādēs ārzemēs. Un runā, ka iespējams tiemesot pat dziedmieciskas spējas. Ir tā pirmais, ko gribās uztaisīt, tas vienalga vai gūžu vai... atslēgas kaulu vai kaut kādu kakla izliekumu. Nu, un tad ir tā pārējā skulptūra jāpieliek klāt. Vai ir rokas, kaut kāds pagrieziens. Nu, un tad pieliec pārējo. Tieši tik vienkārši. Naba, puncis un tad atliek pielikt pārējo. Bet mums ir priekšā vēl galvenais jautājums, uz kuru var atbildēt tikai mākslinieks. Kas ir māksla? Tas ir brīnums. Tieši tik vienkārši. Forši.